tu aí depois, claro. É absurdo, Dani. És o pincho. És o pincho. Sempre dias para ti, pronto. Mulherzinho! A gente não acredita, não é? Não é. Ralhava. Tu não acredita. É, é isso para mandar. Não, a gente é brother de Alstel Tunnel. Lorz. É só outra apostar, não é, Baru Gainit? Tens que deixar para cá. Minha minha culpa é sem o Pitoy. Sem o não apitoy. Tā kā es pitu ar šābi lecam lejā vienkārši. Čalim vēl mazāku procenti. Bet čas tik sienā triecās. Aleks Sančez? Jā! Tu ir čals mums beidz, mums uz trešais Sančez tu ir. O, ja, to man iedosēt. Ble, ka viņš lago normāli. Skaidrs, ka šteļi nevēl pitu. Čal bija Sančez pitu. Sarkani galvenais zilu. Un abi vienā. Bļa, čalis vispār apgriez. Iesprūda viņš. Jebal. Šta viņš nepar tālu, ne? Viņam fucking Lee Enfields, kur tu M-ku redzēji? Nezinu. Viņš iemācīja. Bļa, tu loks mani nopitoji. Kur viņš palika? Kur viņš pazuda? Re, kur ir? Pārāt, viškī! Čīlu vedzīju. Jā, viņš iegriezās. Nozaga jums? Es skaties, ka tur kaut kas plēnē. Nonesu, nokrita viņš. Kur viņš palika? Ā, dievs! No bats izlogojās, loģiski. Šitas ir jā, par šito jābano. Kur Helis? Tas nav mūsu. Moši kāds snaipo. Kas? Es viņam sēku. Es sāku filmēt. No sākuma viņi man sēkoja. Tad nomīgs apskatoties uz manu M4 uz muguras. Jo viņam vispār nekā ne uz muguras. Nē, viņam ir kaut kas uz muguras. Okubīts jau dzenās tā kā pakaļ. Nē, tas ir Helis. Es to ītās būšu kā. Jā. Što, pīdāru, zini, cik grūtu apitot, es viņu, viņš lago mazliet. Visu var elementāri nopitot. Es viņu nepis apakaļ, es aizlodoju. Nepis apakaļ, jā, brauc pār priekšu viņam. O, viņš iepisas vienā, un tas ir kombo. Kombo, fucking fucking kombo. Iepisām kanalizācijā, es viņu nopitoju. Ok. Kanalizācijas? Čalis Valraidā tipa grib braukt pa sienu, es viņu nopitoju, bļec. Ejo, kanalizācijas, kur tu uz Grovstrīt vai uz... Uz Grovstrīt. Tu līdz būsim pie Grovstrīt. Es tev aiz muguras. Kanalizācija. Es domāju, būtu tam čovāks, es vēl... Ej, taču tu dies. Es sakoju viņam. Es sakoju viņam, vēl sakoju. Bļaģi nāk, hudz, vai valties īkajā. Davai, tev reiz, mēt arī kanalizācijā kājām, ja nu es dzīvā. Au, viņš man nopiņķa. Viņš brauc uz Grove Street augšā. Es varbūt trāpīju viņam. Kur man Sančez palika, bļa? Visiem trīs sarkan Sančez. Uz tādījām pusim, bļač. Jā, jā, es viņam sarku. Tieši man blaks izlīd. Stopēs viņš manē. Izstāvāk. Bļa, nokrit. Oooo! Čās atpasās pret jau. What the fuck? Tur telts kādam ir. What the fuck vēl vienā? Kaut kādi bugi jauban. Viņš vēl griezās. Reku, jā, pie maniem. Es nākoju rauju ratā, lai viņu pastāju. O, blē, 180, veči, blē. 200, blē. Viss cool. Viņš iebrāja sa kanalizāciju. Nē, bomino krīk. Vesēļ jau prom uz šosējas. Sančez nav flēgas. Buļā, es viņu nevaru nopitot. Nā, es viņu domāju, ja viņš kaut ir vīdo un sāk. Kur Helis pazuda? Lido, lido.
viņš nepraut rauk rātā. Es zinu. 220 fucking viens! Tikai? 300 ir izspiest. Viņš atsitīsies par kaut kādu lohs. Uj, bļeģi, es atsitoju, bro. Man priekšā ir nokatīvi. Kumbi, cik tā rekords bija? 300 kaut kas. Nu, ne. Viņam gildī backpacks bija. Es zinu. Viņam ir akāda, kā nebūt problēma. Tikai jūdenī tagad nieli dobli. Pišķīt savi tīstar zīmi, ble! Drīz čista zīmē, jāpēc. Divu sāņķēšu čau pito, jūs nezinu. Ugnils! Oh my god! Stipri iepitoju čalim. Pa viņa trāpīja. Tu tā mā. Redzi, kā viņš aizlidoja! Viņš iestīsies tajā teltī, kas te tiltā ir. Ā, nē, viņš nobrauc lejā. Ai, tāds čalis. Es atstos par teltu. Nē, šitajā. Nē, uz tiltu bija teltas rāvu ratā. Bļezai bāl. Es atkal vajag, viņš ūdenī, o ne, nokrita viņš. Nokrita? Viņš izlagojās, ah, ko jēķi, bļe. Kurš Heli gan ir iznās līdzināmi? Helis tur stāv, bro. Vēd uz bāzi, pohuj Heli, pēc tam atvedīsim. Ai, Heli, tu būtu. Ūdenī. Helis kā foto. GG jau otrais šodien. GG, pēcīt. Sāk atkal filmēt, lai viņi neizlagojās. Sakoj. Es sakoju, jā. Pāršaut riepu. Viņiem pāršaut riepu. Divi gilvī, tas būs jackpots, bļe. Dan, dan, dan. Bļe, viņš tiek braukt nemāk. Zinu, ka nemāk. Kur jūs jau esat? Bļe, tu viņu nopitoji. Tā, tā. Ūdenī es iemetīšu, ka viņš būs uz tilta. Uz nākamā. Aha, un ja pats iekritīs. Tu man būs dirsā. GG pubīte būs. Davai, triec nost, triec nost! Bļa, Helis man traucē, bļa! Bļa, čuba mali! Ķēm, tu brauk, nejēdz, līdot! Brauk, bļa! Pavālu! O, what the f... Man liekas, tu nomeri! Burrito! Burrito! Eser burrito, eser burrito! Ej, tu dievs! Tāds patrīdzīšanās! Malc otrā pusē, malc otrā pusē! Viņi brauc pa maliņu. Bet tādies un burrito zeko. Braut neiedz. Ajajajaj, tas būtu runājis. Ajajaj, te sākās meža ceļa un viņi drīz novākos. Ajajaj. Ajajaj, es gribu šitos kilus. Ko gribi? Ajajaj, priekšā maziņš tilts. Viss tas kāds burrito. Uzmēs, ka šis brauc uz eļu. Uzmēs pa savu heli, lai pīsat malā uzsprāks ar tevi. Es braucu jau augšā pa visam. Nemāk lidot. Kubi, tu viņu pito, es uzbraucu pa visam augšā. Mauc augšā, ceļu, bļēs, tevi šorketus mēmēs laiku. Nā, viņš to līdzi. Tu jāņem šorketi. Viņš to līdzi, čau. Jā, shy point. Tas čaus izlec laikam. Ā, nē. Nē, viņš brauc vēl. Tu nošāp. Un divs es gan iz ūdeni ildu. Tagad tu nevajag. Vienu atvāc. Paga! Man rāda, ka tu esi uz viņu. Ā, nē, tas ir Helis. Tunelī. Es biju, jā, mani notvieta no. Nē, es viņu tunelī. Otru pusi. Jās, tu vītu. Jā, vēl, el, kuram gilī backpack vajag, tas var iet. Nē, tev vajag? Nē. O, laid lejā, laid lejā. Es zinu, ka es nolācu un jolo, es čali nošauju cauri. Ej, man viens jautājums, kvadrciklus ir izņemts ārā vai kā? Nē, ir. Nē, ir. Viņš čiliedās palmojās. Viņš brauc apakaļ čaļi pa to. Bū, kas tu sabrāk? Brauc apakaļ pa tuneli? Viņš deg. Jā, viņš tāds. Uzsprāga. Izlagojās. O, combat slot. Viņš izlagojās. Combat logs bounce nā. Viņš izkāp ārā, kind of. Bet viņš būtu uzsprādis. Par to ir bang. Iestrumiem šito sūdūdenī, jo viņš netrauc. Moši, ka viņš logosies iekšā un uzsprāks, moši, kas tā ir. Nu, labi.
Nab. O, viņš nāk atpakaļ. Vai viņš... Ja viņš ielogojās tāpat, el, šurp nāc. Jē, Sančes tur nolikā. Labi, es arī tādā pro vietā noslēpšu. Es tev bloodbag varu uzlikt. Nolēdējā. Jē, lietas. Paldies. Tev nāka šurp, dzirdat veči? Uzmanoties, ka mums tā. Kur? Tunelī. Nu kā, te tas čalis jānošoja? Ko bija tas tev uz akmeņiem? Kur viņš tieši izlogojās? Tur tā mašīna bija, tu viņu aizstumt, tā kā es nezinu. Kas tas tāds šo? Izšķils. A, kur jūs esat? Tiepat tā nītunelī, kas... Jā. Es uz klīns, kuroča. Kur viņš apveni izlogojās? Tur, kuroča, uz ceļa. Šodien trešais čils, kas... Neviens neko nesakat. Nu, blei, uzreiz visi uzdirš virsū, ejiet, dirst. Tak štamāk turēt mūtus neviens kā parasti. Blei, es tādu cilvēku nelogos iekšā, tu pats nesaproti. Ja viņš nelogos, nu, ja viņš ielogos, es tāpat bandu. El, kubīt iedod ēst. Kāds iedod ēst, kas man te blakus? Ēst, nada. Jā, jā. Ēst, nada. Not sure. Ēst, nada. Rekurs izmet arī. Paldies par burgeri. O, kur vēl, kur vēl, kur vēl? Bļa, kurš pabrauc kanādu? Cik jūs tur atgrīt? 4? 3. Vispār 5. Pie, ā, 4, jā, pie heļa arī viens. O, sorry. Kā var? Kā var? O, stāvi, stāvi, panda. Paldies. Es nohuļ bļau. Viņš tieši turku burrito, viņš paņems burrito un vienkārši aizbrauks ar tev burrito. Tā no atlīvs, mans burrito, es viņu tam saliku. 100% apelsīnas. Noteikumu nezināšanā. Jā, skai. Kurš bija mans? Nē, šitais bija. Mans bija tuvāk.